Jau agrā rītā sabiedroto kaujas tehnika ieņēma goda vietu brīvības pieminekļa pakājē. Atzīmējot 20 gadu dalību NATO aliansē, rīta saulē apspīdot tika izretināts NATO karogs. Pēcpusdienā arvien vairāk sabiedroto spēku karavīru un iedzīvotāji pulcējās. Latvijas sveica un ziedus pieminekļa pakājē guldīja NATO militārās komitejas priekšsēdētājs admirālis Robs Bauers. Pēc brīža jau laukumu pārņēma skaļa dugoņa. Iznīcinātāji ir debesīs. Uzrunājot sanākušos NATO militārās komitejas priekšsēdētājs pieminēja gan Vairas Viķis Freibergs teikto dienā, kad Latvija kļuva par alianses sastāvdaļu, gan atgādināja, cik spēcīga ir alianse un ko nozīmē būt daļai no tās. Brīvību nekad nedrīkst novērtēt par zemu, un miers nekad nav nācis tāpat vien. Latvieši to zina pārāk labi. Tāpēc esat parādījuši nelokāmu solidaritāti un atbalstu Ukrainai, tās eksistenciālajā cīņā pret Krievijas agresiju. Latvija ir rādījusi piemēru atbalsta sniegšanā, jo jūs atceraties upurus, kas bija nepieciešami, lai jums būtu tiesības pašiem lemt par savu likteni. Daļa sanākušos speciāli braukuši, daļa gājusi garām, bet visi uzrunātie pauši, ka iestāšanās NATO ir iemesls, kāpēc neesam Ukraiņu situācijā. Ja mēs nebūtu pēc 20 gadiem iestājušies, tad Latvijā būtu tas pats, kas šodien notiek Ukrainā. Mums ir liels kaimiņš, neparedzams pavisam, neparedzams, un mums esot tik maziem ir labi nebūt vieniem. Puķins jau kadreiz izteicas tā. Kā ir bijis tā visa lielākā kļūda viņiem no viņa puses, ka viņi palaiduši Baltiju brīvībā. Tā viņš nekad, cik es tā saprotu, to domu nebija atmets. Un mēs arī tagad neesam nekādi, kā lai saka, neapdraudēti. Mums ļoti jāskatās. Es domāju, ka nekas cits mums nav nemaz šodien var, nevar būt svarīgāks. Nekas cits. Ne, nopietni, tāpēc, ka, nu... Drošības sajūta, tas ir liela lieta dzīvē, principā, kā tāda. Es jau, sākot no 52. Gadā, nodibināju jaunatnes organizāciju par brīvu Latviju, asiniem parakstījies, ka cīnījuši par Latvijas brīvību un neatkarību. Un Latvija jācīnās par brīvību un neatkarību no pašas pirmās dienas, ka Latvija kļuva neatkarību no 4. Maija. Un šodien es atnāku cildināt tos cilvēkus, ka šodien stāv sardzē par mūsu Latviju brīvību un neatkarību. Liela interese par notikušo ir arī tūristiem. Ar Kanādas karavīriem nejauši satikušies jaunieši, kuri atbraukuši no Kanādas spēlēt šeit hokeju. Kanādas pārstāvju vidū ir arī Daniels Ričels, kurš šobrīd pilda Latvijas armijas sauszemes spēku mehanizētās brigādes komandiera vietnieka pienākumus. Viņš stāsta, ka Kanādā Latviju iepazīst arvien labāk un uztver par kaimiņu, ne tikai hokeja dēļ. Es gribētu izcelt, ka Adažu bāzē ir 14 valstu pārstāvji, kuri ir daļa no vienas Latvijas sauszemes mehanizētās brigādes. Sadarbojoties katru dienu, vairums jau pēdējos 6-7 gadus. Es domāju, ka daudz esam iemācījušies viens par otru. Domāju, ka tas palīdz tam atbalstam, kuru rada brigāde kopā ar visu valstu spējām. Lieldien brīvdienās iedzīvotājiem iespējams apskatīt arī vairākas izstādes par godu Latvijas iestāšanos NATO. Viena turpat brīvības pieminekļa pakājē, savukārt kara muzejā apskatāmas unikālas tā laika liecības. NATO karogs, kas pacelts pie Nacionālo bruņoto spēku štāba dienā, kad notika ceremonija atzīmējot Latvijas uzņemšanu aliansē, Latvijas eksprezidentes Vairas Viķis Freibergs vilktais kostīms NATO samitā Prāgā 2002. Gadā un vēl daudz citas liecības. Dāvids Frenfelds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.